Nesen veikts pētījums, kā izglītības sistēma var atbalstīt skolotāju, lai skolēni varētu apgūt 21. Gadsimta prasībām atbilstošu izglītību. Pētījuma laikā izveidot datos balstīt ieteikumi izglītības politikas veidotājiem. Uz sarunu šorīt mēs esam aicinājuši Latvijas Universitātes starp nozaru izglītības inovāciju centru vadītāju un vadošo pētnieci Daci Namsoni. Labrīt! Labrīt! Starp citu, pirms mirkli tikko arī stāstījām par to, ka mācības sāks arī Ukrainā, un tur metro stacijās tiek ierīkotas klases. Un par spīti visām, protams, neaptveramajām grūtībām, skolotāji strādā, skolēni mācās, un, protams, katrs atrod savu veidu, kā dzīvot. Bet, ja mēs runājam par Latviju, par to, kas notiek šeit pie mums, ir sācies jaunais, pilnvērtīgi jaunais mācību gads. Kā jūs tā koncentrēti raksturotu, kāda ir izglītības loma, izglītības vieta šobrīd pie mums Latvijā? Es domāju, ka šodien sāks tas kārtējais jaunais gads, kas skolotājiem varbūt ir svarīgāks un skolēniem nekā 1. Janvāris. Un šodien ir tas brīdis, kad mums ir iespēja atkal tā kā sākt no jauna. Un faktiski jau katrā ģimenē, kur ir bērni, skola ienāk, vai mēs to gribam vai nē. Un droši vien arī tajot septembra sākumā viss ir priecīgi. Un tad paiet dažas nedēļas un iestājas dzīve parastā. Droši vien, ka tā. Dzīve parastā. Nu, mēs tomēr ceram, ka tās dažas nedēļas pavilgsies kaut nedaudz lai garāk. Lai tas entuziasms ir ilgāku laiku. Jā, bet ja mēs runājam par tām problēmām, protams, ka nav noslēpums gadu no gadu. Šajā septembra sākumā mēs runājam par to, ka pedagogu trūkst mūsu valstī. Kā jūs teikt, kas ir tie iemesli, kādēļ neizdodas tā būtiski šobrīd mainīt šo situāciju? Droši vien, kad mums vispirms pietrūkst politiski lēmumu, lai šī situācija mainītos. Bet ir vēl viena lieta. Man liekas, mēs esam pazaudējuši, kā sabiedrība, tādu draivu, kā darīt labāk. Jo mēs varam kaut ko izmainīt tikai tad, ja mums tajā darbā, ko mēs darām, visu laiku mēs meklējam, kā mēs varam to izdarīt labāk. Un ja mēs to iemācam arī bērniem. Un ja mums visiem ir tas, ka mēs katru dienu saprotam, kas mums sanāk, kā mēs zinām, ka mums sanāk, un kā darīsim, lai sanāk labāk. Jo šodien strādāt skolā nozīmē visu laiku mācīties. Un, diemžēl, skolotāja deficīts ir aizsniedzies līdz skolai, līdz skolēnam, līdz katrai klasei. Un ir skaidrs, ka ir milzīgas atšķirības tajā, kā šis process notiek dažādās skolās. Šis, kā jūs sakat, drives, kā darīt labāk, bet tas noteikti ir svarīgi visām iesaistītajām pusēm. Gan skolēnam, kā darīt vislabāk, lai sasniegtu vislabāko rezultātu, gan ģimenei, kurai noteikti ir ļoti liela loma mācībās. Nu, un, protams, arī, kā jūs minējāt, skolotājiem meklēt veidus nevis, kā iet to ierasto ceļu, bet kā izdarīt vislabāk. Tur jau tā lieta. Un šobrīd tas, ar ko sistēma saskarās, ir tas, ka ir virkne ļoti labu skolotāju. Mēs katrs to zinām, cik liela ietekme skolotājiem ir mūsu dzīvē. Un es domāju, ka daudz no viņiem priecājas par to, ka viņi atkal var satikties ar skolēniem. Bet lai skolotāja darbs arī dot milzīgu gandarījumu, es domāju, kā neviena profesija. Taču tur ir viena lieta. Ir jādabūna tā sajūta, ka man sanāk, man izdodas, un es redzu to, kad skolēniem izdodas. Nu, un tad ir tie kolēģi, kurus direktors ir pierunājis mācīt citu priekšmetu. Ja? Iedomājieties, jūs tagad strādājat šeit, bet jums no rītdienas ir jāiet un jāmāc ķīmiju, teiksim. Mm-hmm. Ja? Nu, tad ir jautājums šādā situācijā. Nu, jūs nevarat būt pārliecināti par to, ko jūs darat. Ir jauni cilvēki, kas vienkārši tā teikt, aizlāpa tos tukšumus, kuri mums ir, un tā ir tā realitāte. Tas, ko mēs varam darīt, mēs varam sākt par to godīgi sarunāties. Tā situācija ir ārkārtīgi atšķirīga, un kā mēs katram varam palīdzēt tikt uz priekšu no tās vietas, kur viņš ir. Kādēļ ir tās atšķirības tik lielas, un kāpēc tad mēs tā godīgi par to līdz šim neesam sākuši arī runāt, diskutēt, aktualizēt? Nu, man liekas, ka mums vispār ir tāds diezgan tabu jautājums sistēmā par to, kas notiek mācību stundās. Un skola kā tāda ir slēgta sistēma. Un vecāki ļoti daudz ko bieži tā kā runā virtuvē vai runā WhatsApp grupās vecāku. Mhm. Un skola nevienmēr redz sevi tādu, kādu to varbūt redz vecāki vai sabiedrība kopumā. Jo skola dzīvo savu dzīvi,
Un tas veids, kā skolā notiek process, ļoti bieži atšķiras no tā procesa, kā strādā, piemēram, uzņēmēji. Un vienīgā iespēja šīs lietas vērst par labu ir tuvināties. Nu, mēs atceramies medicīnu. Nu, pirms daudziem gadiem arī medicīnā vecāks nelaid pie bērniem. Ja? Un līdz ar to tur šobrīd jau ir šis dialogs un ir šis vecāku atbalsts. Skolē jau nav cita ceļa, kā arī kļūt atvērtai. Tikai tas ir ļoti, ļoti, ļoti lēns process un ļoti atkarīgs no skolas vadības. Šis pētījums par to, kā izglītības sistēma var atbalstīt skolotāju, lai skolēni varētu apgūt 21. Gadsimta prasībām atbilstošu izglītību. Vai varat iezīmēt kādus visbūtiskākos secinājumus, nu, kas politikas veidotāji noteikti arī būtu jāņem vērā? Nu, tā pirmā lieta ir tā, ka mums visu laiku ir strādājuši tādu unificētu risinājumu. Mums liekas, ka mēs kaut ko vienu izdarīsim, aizvedīsim materiālus, viss mainīsies. Nu, tas ir tāds ļoti novienkāršots priekšstats. Tā tas nenotiek. Šis pētījums parāda, ka tās atšķirības ir diezgan lielas, un mēs esam identificējuši 6 dažādus mācīšanas profilus, un tas nozīmē, ka ir vajadzīgi vismaz 6, iespējams vairāki, dažādi risinājumi, kas nozīmē cita veida mācīšanos skolotājiem, un tas nozīmē sistēmā cilvēkus, kuri strādā ar citiem cilvēkiem, kuri var palīdzēt, darīt labāk, kuri ir vairāk mācījušies. Jo šobrīd ne tikai skolēni mainās, to mēs katrs redzam, bet mainās arī tas veids, kā mācīt. Vai ministrija vai atbildīgie ierēģi lēmumu pieņēmēji, vai viņi arī jums runā par šo pētījumu? Šobrīd jā, mēs arī prezentējām lielajā konferencē augustā visu izglītības darbinieku šo pētījumu. Mums ir visu laiku arī notiek dažādu veidu sarunas, bet nu, tas process arī ir diezgan lēns. No šī gada mēs zinām pakāpeniski Latvijas skolās noteikti pārējo uz mācībām tikai latviešu valodā, tas noteikti pakāpeniski 3 gadu laikā. Vai nu kā tas maina uzsvarus? Es domāju, ka tajās skolās, kurām tas ir aktuāli, tā ir pirmā prioritāte. Tas jautājums ir nu, ievilkts daudz desmitu gadu garumā, tiem risinājumiem vajadzēja būt jau daudz agrāk. Un šobrīd skolēniem, es domāju, šajās situācijās ir ārkārtīgi grūti. Būs ķīlnieki, gan skolēns. Protams, tā situācija ir nu, politiski neatrisināta ilgu gadu garumā. Ja, to arī kā to arī izglītības un zinātnes ministri mums saka, tas tomēr tās ļoti liels izaicinājums šobrīd ir. Tas ir tā maigi vēl, jā. Manuprāt, vēl teikt. Sarunas noslēgumā jūs novēlējums skolotājiem un arī skolēniem, lai šis gads tomēr... Tas entuziasms, lai nenoplaktu, tas vienmēram pāris nedēļā. Es varbūt vecākiem gribētu teikt, kad bērni atnāk mājās, pajautājiet viņiem nevis tikai, kā bērnam gāja, bet pajautājiet arī, ko katrā stundā bērns ir iemācījies. Un lai skolotājiem izdodas katrā stundā skolēniem atbildēt uz jautājumu, kāpēc šis ir jāmācās, un kas man tieši ir jāiemācās, un kā es zināšu, ka man sanāk, un nepazaudēt to draivu, kā darīt labāk. Labs novēlējums un paldies jums šorīt par sarunu. Sekosim līdz, kā izglītības politikas veidotāji akceptē un integrē šos jūsu pētījumu ieteikumus. Dace Namsa un šorīt.